Vortlendrona dienas grāmata, 6. ieraksts. Šodienas pārdomi. Daudziem patīk sēdēt pie loga. Arī man. Te ir viena nopietna problēma. Logu tik daudz, ka nevar izvēlēties, pie kuras sēdēt. Un otrs šodienas pārdomi. Tiem, kuriem garšo kafiju, ir iemesls izlocīt kaus. Man kafija par labu nenākot. Bet kā lai es izlūcu savus kaulus? Sēdi, kur vēlies. Brīvu vietu tev vēl daudz.